Pēc gada Latvijas Universitāte, kas dibināta 1919. gadā, svinēs savu 95. gadu skārtu. Tā ir lielākā un tradīcijām bagātākā augstskola Latvijā, kurā studē vairāk kā 16,000 studentu. Kopjot savas ikgadējās tradīcijas, darbinieku kopsapulcē tika pasniegts Latvijas Universitātes gada balvas. To saņēmēju vidū bija profesors un kardiologs Andrejs Ērglis, bioloģijas fakultātes profesors Juris Imants Aivars un vēl arī citi laureāti. Balva par sasniegumiem zinātnē, gada darbinieks, komunikācijas balva mēneša pētnieks un visas citas atrada savus īpašniekus. Pavisam noteikti mūsu darbiniekiem, kolēģiem, arī studentiem tie ir svētki, jo kā katru gadu, sākoties pavasara semestri, mēs mēģinām novērtēt, kāds ir mūsu kolēģu devums tieši zinātnē. Jo mēs esam zinātnes universitāte un zinātnes komponenti Latvijas universitātē ir ļoti spēcīga, un tā nav tikai atrauta pētniecība, tā ir pētniecība kā mācību procesa integrēta sastāvdaļa, tur ļoti aktīvi piedalās studenti. Līdz ar to šodien mums būs balvas gan par, tā nosacīt sakot, par mūža ieguldījumu zinātnē, gan par pēdējo gadu ļoti spilgtiem un skaistiem rezultātiem, gan mūsu doktorantiem, kas ir veiksmīgi un ļoti labus darbus aizstāvējuši iepriekšējā mācību gadā. Jo doktorantūra Latvijas Universitātē arī viena no mūsu ļoti izvērstām un attīstītām studiju formām. Es gribētu teikt, kas par to liecina, ka katru gadu apmēram puse no visiem doktora grādiem, kas Latvijā tiek iegūti Latvijas Universitātē. Šo Latvijas Universitātes gada balvu atbalsta Nordea banka. Jāatzīst, ka augstskolai atbalstītāji bijuši jau no tās izveidošanas brīža 1919. gadā. Toreiz turīgi un ievērojami cilvēki tādi kā Kristaps Morbergs, lielrūpnieks Hiršs, ziedoja universitātei gan finanses līdzekļus, gan īpašumus. Rektors teica, esam priecīgi un lepni par šo tradīciju, kas nav zudusi arī šobrīd. Tā nav tikai vēsture. Arī mūsdienās Latvijas Universitāte saņem ievērojams ziedojums no saviem atbalstītājiem. Varbūt pēdējo gadu tāds viens no lielākajiem ziedojumiem ir Kurta Hāgena ziedojums, kas ir ievērojami vairāk kā 2 miljoni eiro, ko viņš ir novēlējis pēc aizejot no šīs dzīves, novēlējis Latvijas Universitātei, bet tas nav vienīgais. Mums ir ievērojami ziedojumi, kuri arī ir tūši šādiem apmēriem. Medicīnas studiju attīstībai Latvijas Universitātē, teoloģijas studiju attīstībai Latvijas Universitātē. Mecenātisms Latvijas Universitātē bijis vienmēr ļoti spilgts. Sapulcē tika pārunāti šī gada darba plāni un aktualitātes, un klātesošie tika aicināti uz gadskārtējās konferences plenārsēdi 5. februārī, kurā ar referātu uzstāsies Latvijas valsts prezidents Andris Bērziņš un vieslektors no Krievijas 3 zvaigžņu ordeņa kavalieris Pjotrs Avens.